Das ist Poppy Sixpack nicht. Wie zu Priester Gatta, wenn er geht, er ist. Man nicht mehr, nicht. Lana ist ein Gatta. Grüß mir nach, geht. Hey, oh. Kuku. Na, okay, tschüss. Suppe nicht Gatta, wa? Das Gatta ist ein Namen, ich weiß nicht. Tā, nu tagad ir sajūta, ka vajadzētu jums pieprasīt, ko jūs gribiet tur vaicāt. Neintrālais stāvoklis. Cipieši ceļā uz zemes, kurš par to bija. No viņa atceļa uz zemes. Viņa parādās, viņa te ir. Tagad mēs klasificēsim precīzāk, ko nozīmē cipītis. Ko jūs sauktu par cipīti? Extraterrestrial. Tas ir vieglākā tulkojumā, mēs teiktu kaut kas, kas ir ārpus jūsu civilizācijas zemes. Jā. Bet spējīgs atrasties. Fiziska būtne. Tāpēc, kāds bija jautājums? Vai ir kādi? Nē, mēs zinām, ka ir. Ziniet, bet jūs neaizien reiz redzējus. Jā, jā, mēs zinām ciemos redzēt. Bet kāds ir jautājums? Atnāks. Atnāks. No sākuma kas? Piemēram, ko jūs? Mēs vēl gaidām. Piemēram, tie, kas uz mēnesis, kas tur vērojās, viņi pa brīžu mēdz te atlidot, tā kā kaut kur tuvāk uz zemes vai nolaisties un izkāp ārā. Mēs teiktu tā, kā jūs sauciet to visu sistēmu, ko jūs sauciet par tehnoloģijām, ir pietiekoši advancētā līmenī, salīdzinot, kā jūs to teiktu, kas īsti neparādz tādu vajadzību fiziski no šī, ko jūs saucēt, distances, pietuvoties. Tad to tas ir vai no mēnesis kāds lido, kad ir tāda ļoti reta vajadzība no šīs planētas kādam lidot, lai kaut ko šeit darītu. Ja viņas tā kā pasauc vai paaicina kaut kā kopīgas, tad viņiem nevar... Atlidojiet uz šeieni, un tad pirmais jautājums, ko mēs un ko jūs gribiet šeit darīt? Paskatīties tikai sākumā. Paskatīties. Lai viņi parāda. Lai. Kuģis kaut kāds. Parāda, šeit. Lai. Lai mēs nokrist laimīgās pie zemes un vārtītās. Gribam, lai fiziskajā plānā ir redzams citplanētiešu kuģis. Mēs tagad meklējam iemeslus, kāpēc kaut ko tādu vajadzētu. Jā, viņiem jau laikam. Mēs esam diezgan zinkārīgi, tāpēc. Mēs teiktu tā, uz tās planētas, ko jūs sauciet par mēnesi. Šajā gadījumā, ko mēs vērojam, ir, kā jūs sauciet, aizņemti, darot savus citus procesus, lai tā vienkārši brauktu izklaidēties. Mēs jau nesakam, ka tas ir vienkārši. Ir kaut kur kaut kāda tāda, ir kaut kur kaut kāda, kas vairāk tā kā izklēdējoši kaut kāda tāda, kas varētu atzīt. Ir čupa ar tādiem, kas ir, kā jūs sauciet, un vēlas, kā jūs sauciet, meklējam vārdus apiet sistēmu, pat ne pat kārtību, bet tieši, lai censtos, tā kā jūs saucēt cilvēkiem, iedotu plašāku redzējumu, informatīvu, vienkāršāk sakot, tādi, kas nāk pie cilvēkiem, visdažādākos veidos, lai viņus tā kā, gribas teikt vārdu, piešķiļ vajadzīgo informāciju, vajadzīgos notikumus, nedaudz lai to cilvēci, kā jūs saukiet, mūdinātu. Tādi pastāv. Katram ir vairāki. Man ir jautājums, vai cipīši kvalificē? Var kvalificēt? Kvalificēt augstskolā? Kvalificēt cipīši, teiksim, cipīšu baltā rasa, cipīšu dzeltenā rasa, cipīši no tādas čupiņas, cipīši no tādas čupiņas. Tad vai
atsevišķi, kā mēs sakam, ģenētiskie, mēs varam pieturēties pie vārda gemofondi. Jā, tur sadalās kategorijās. Mēs varam tieši pieturēties pie kura vārda, bet tā doma ir skaidra, ka vai viņus dala. Kategorijās. Jā. Mēs sadalītu viņus daudzās kategorijās, kuri pilda dažādus uzdevumus. Un tad tās kategorijas tiek sadalītas pa uzdevumiem, ko katrs pilda. Ir, kā jūs saucat, bezgalīgi daudz, nu pat ne bezgalīgi daudz, bet pietiekami daudz celtnieki, pietiekami daudz tehnoloģiski advancēti, pietiekami daudz ceļotāji, pietiekami daudz vērotāji, pietiekami daudz, jūs sakiet to pa zinātniskiem, pietiekami daudz, kuris fielda, daudz un dažādus uzdevumus un mijiedarbības vienam ar otram, un uzdevumi vienam ar otram ir dažādi, kādus katrs izvēlās un kāds katrs pilda. Atkarībā no tā, kāda ir viņu konkrētā, kā mēs teiktu, ģenētiskā gemofons, kas ir paredzēts pildīt atsevišķu uzdevumus. Un cik tas saistīts ir ar Zemi? Es teiktu, Zeme ir ļoti unikāls vispār gemofons, kā tāds, lai paliek genofons. Cik saistīts ar Zemi, kas tieši? Šīs te kategorijas. Kur Zemi ir vairāk, saistīts? Mēs klasificējam nu jau raibu. Raibu. Kā raibu suni. Jūs tā sakiet. Kuri ir puses, kas miedarbojas ar dažādām atsevišķām, ko jūs saucēt rasēm. Bet kopistiski Zemi mēs joprojām klasificējam kā jūs es augtu par gaišu, jūs es augtu par svētīgu vietu, par tādu vietu, kur nāk iepazīt, tā kā, ko jūs saucēt sirsnību, tā kā, ko jūs saucēt gaišumu, līdzjūtību, ģimeniskumu, sirsnību un tādas jaukās visādas lietiņas. Bet to Zeme ir diezgan tādā unikāla. Jūs nenākat šeit būvēt plazmas, nesaprotamās tehnoloģijas, lai paliktu sarežģītie vārdi fonā. Jūs nenākat šeit dzīvot viens otram uz galvas un izplesties kosmosā visādos virzienos. Jūs nenākat šeit meklēt, kur un kā un ko un kā darīt, kuram katram kā ienāk prātā. Es domāju par kosmisko telpu. Piemēram, strādnieki kaut ko šeit dara? Strādnieki? Iet uz darbu. Es domāju, strādnieku kategorija, ko cipīšē. Tā, nu mēs varam skatāmies uz dažādām kategorijām par runu, ko nozīmē strādnieki. Tikko pats teica, ka cipīšu dala strādniekos, jā, un arī strādniekus sadala vairākās kategorijās sadalītu. No, teiksim, trīs kategorijas strādnieku, vai viņi te kaut ko dara? Strādnieki tie būtu tādi, kas nevarētu uz vietas nosēdēt, nosteidēt, ka viņiem visu laiku ir kaut kas jāiedarīt, viņiem visu laiku kaut kas jāiedarīt, viņi nemitīgi nemierā, viņiem visu laiku kaut kas jāiedarīt, darīt. Tad jautājums bija, vai kāda no šeit kaut ko dara? Tātad, vai kāds no šīm kategorijām, šeit uz jūsu sauktās zemeslodītes, nāk kaut kādu pildīt savu uzdevumu? Tieši tā. Tā, šīs īpašības, kas mīt tādām dvēselēm tajās, ko jūs saucēt pasaulēs, tajās, ko jūs saucēt, lai paliek vārds planētās, cik interesants vārds, viņi, būdami šeit, esot šeit, nākot šeit, piedzimstot šeit, jau pārņem pavisam, jūs sauktu, citas īpašības, citas izpausmes īpašības, tad ar to viņos mīt šī, kā jūs saucēt, strādāšana, šis strādāšanas instinkts, neatlaidība, bet viņos jau mīt šīs vērtības, ko pati Zeme piedāvā, ko pati Zeme kā savu, nu jūs varētu teikt, enerģisko būtību piedāvā un arī Zemes kolektīvā, nu lai tā paliek daba un apkārtējie cilvēku, ko piedāvā. Tad ar to tā tīri šeit piedzimstot, nav vairs tik tādi, kādi viņi ir bijuši tajās pasaulēs, bet tie iespaidi paliek līdzās. Runāju par to, jautājums ir par to, vai cipīši, kas ir kategorijā strādnieki, vai viņi kā cipīši šeit nāk kaut ko strādā?
strādāt, ko šeit viņi varētu darīt. Viņi šeit nevarētu uzbūvēt tik daudz, ko viņi varēja uzbūvēt tajās vietās, kur viņi atsevišķi strādā. Jautājums, vai viņi to dara tieši šeit? Un, ja tieši viņi to dara, šeit uz zemes nāk strādāt, būvēt, celt tās vietas, kurām mēs informatīvi piekļūstam. Mēs pagaidām teiktu nē, bet ir atsevišķas klases, atsevišķas rases, kas piedalās intelektuāli atsevišķos uzdevumos, kas nepieciešami, ko es teiktu, uz zemes. Un kāds, piemēram, būtu viens šis uzdevums? Risināt geometrisku, tehnoloģisku risinājumu. Mēs negribam un neieslīgsim detaļās. Ja nu vien būs īpaši pieprasījums pēc šīm detaļām. Pieprasījums ir. Es varu uzprasīt jautājumu par tiem citplanētiešiem, kas bijuši kontaktā ar cilvēkiem. Varētu kādu pasaukt no tiem? Ir kāds, kas grib nākt, un tad pirms šīs sarunas, lai mēs veidot šo sarunu, ko tu vēlies vaicāt. Nu, piemēram, kāds viņam bija šis iemesls? Mēs teiktu, lai paliek viņa. Viņa? Mēs varam piedāvāt jums sarunu tālāk turpināt. Paldies. Mums vēl būs jāpagaida. Es tik jūtīgi vārdu nāk, brāļi un māsas. Jēu! Un tad nāk tas, ka pilda, nu varētu teikt, galaktisku uzdevumu. Pildīt, kad ir alianse, lai paliek, kas pilda alianses uzdevumu, lai paliek galaktiskā cilvēku alianse. Un viņa vāc galus, vāc planētas kopā, kur vieno cilvēku. Alianci, apvienot cilvēku alianci. Viņi tā kā bija nolaidušies. Brāļi un māsas. Ir darbinieki uz zemes, kas arī ir iesaistīti šajā aliansē, kas pilda to uzdevumu. Bet ir, es vienkārši, kas nāk, pats ir viņš tam. Viss ir mīļie brāļi un māsas. Brāļi un māsas. Ko cilvēki varētu darīt, ko viņam vajadzētu? Ir informatīvs, nu mēs varētu teikt, informatīva cīņa starp informatīviem laukiem. Es gribu teikt vēl klāt, ka šī saruna nav patiešo tagad, ka viņa tiek tulkota starp diviem dažādiem līmeņiem. Es ar to tā informācija var pieklipot, bet jūs par to nebēdājieties. Tā tiks precizēta. Kad ir informatīva cīņa, tā kā jūs teiktu informatīvie lauki, tā kā jūs teiktu līdzīgi, ko jūs, kā jūs sakat, pa televizoriem skatieties, kad pastāv informatīva cīņa arī nedaudz uz zemes, ko jūs uzskatāt par zemes planētu, ko mēs arī teiktu kā mūsu māsu zemi.
šo informatīvo, es teiktu, cīņu par to, kā un kā šeit tiek kas darbināts, vēl varu teikt vārdu kūrēts, vadīts, pārvaldīts. Mēs vēlamies, lai tas ir tā kā cilvēku rīcībā paliek, cilvēku rīcībā. Zeme ir un paliek cilvēku rīcībā. Zeme ir un paliek cilvēku rīcībā. Un tie, kas ir tie aliansē, kas nav no zemes. Ir vairāk daudz un dažādi cilvēciskie. Mēs gribam teikt cilvēku bankas, cilvēku paliek rases, es teiktu brāļu un māsas, kas ir vienojušies šajā aliansē, kas ir šajā aliansē, un kas pilda šo, ko es augtu, lai paliek kopu, kopas saglabāšanu, un arī jūs teiktu gēnu saglabāšanu, un arī jūs teiktu, lai paliek šo brāļu un māsu saglabāšanu. Ir daudz un dažādi paralēli citi, kas sauktu rases, kas sauktu, lai paliek gēni, lai sauktu, mums trūkstē vārdu, lai to pateikt, lai paliek rases, kas darbojas tā kā savos nolūkos, mēs sauktu virzīti, un lai paliek vārds izsalkumu vai agresīvi pēc, tiecoties pēc, kā jūs teiktu, vēl un vēl, kas, ko jūs sakiet, šo, un vai paliek zemi, nedaudz grib tā kā savā patvērumā, un tad, lai to panāk, tiek veidoti informatīvas, lai paliek cīņas. Un tad, ko mēs, un kāds mūsu uzdevums šeit, ir veicināt šo brāļu un māsu savienības saglabāšanu, jo jūs esiet mēs, un mēs esam jūs. Tikai citā laikā vai citā laikā? Nē, laiks, lai paliek, laiks, lai ir citā laikā, citā telpā, lai paliek. Laiks un telpa ir tā, kā jūs vieglāk teiktu, jūs skatītos istabas savā dzīvoklī, piemēram, tavs bērns ir virtuvē, un tu esi savā istabā, tu viņu neredzi, tu viņu nedzirdi, bet tā, kad tu pie viņiem aizēji uz otru istabu, tu viņu redzi un tu viņu dzirdi. Faktiski tu paceļoji daudz laikā, pa pāris sekundēm un nedaudz telpā. Zar to distanci, kā mēs nodalīdzi starp laiku un telpu, mēs nodalīdzi vienkārši par istabas segmentiem, istabas laiktelpas segmentiem, lai tas tā paliek. Un tad ir brāļu un māsas, kas ir uz zemes, un tad ir arī... Ir brāļu un māsas, kas ir saņēmusi šīs ziņas, saņēmuši šo komunikācijas iespēju, saņēmuši arī piedāvājumu darboties šajās, ko es teiktu, aliansēs, lai gan dažreiz tie ir miglaini, un ir piekrituši darboties šajās aliansēs, lai pildītu, nu, jūs varētu teikt, šos uzdevumus tālāk un tālāk. Viņi darbojās tā kā cilvēku ķermeņiem, nu, viņiem pašiem ir cilvēku ķermeņi. Nav cilvēku, cilvēku ķermeņi pašiem cilvēkiem? Nē, tie, kas ir piedzimuši brāļu māsas, kā cilvēki piedzimst tagad uz zemes, vai tas ir kaut kāds cits variants? Viņi ir piedzimuši kā cilvēki uz zemes. Ļoti daudz no jums uz zemes jau ir cilvēki. Tīrs cilvēks, kas tiek šajā informācijas laukā, es teiktu, arī savā ziņā transformēts un mainīts. Transformēts un mainīts, un arī ģenētiski transformēts un mainīts. Un šajā aliansē ir arī ķermeņi, kas izskatās citādi kā cilvēki. Es teiktu, ir cilvēciskas īpašības, bet atšķirās parametros, kā jūs teiktu, garumā, platumā, kvalitātēs. Ir ļoti mīloši, ļoti svēti, kari cilvēki, salīdzinot ar jums. Jūs teiktu augumos, ka jūs, salīdzinot ar tiem dažiem, esat īsi, diezgan īsi un diezgan noauguši, spurāini.
tā kā džungļu cilvēki, saizinot arī visu vārdu krājumiem, mēs atceram izmantot. Turpinot par šīm aliansēm stāstus, ka tie, kas ir piekrituši sadarboties šajās aliansēs, viņiem tiek doti uzdevumi, pārstāt tas ir šo, izteiktu, misijas papildināšanu, šo, jūs varētu teikt, uzdevumu saņemšanu, un tad tu uzdevumu pildīšana. Viņiem tikai tie uzdevumi tiek doti. Iekļauj arī to, ka viņi kontaktēs ar kādiem no cilvēkiem, tā kā fiziskā. Pārsvarā viņa uzdevums ietilpst, sekojot kādam norādījumam, ko vajadzētu darīt, kas pārsvarā ietilpst, veicot kādus nepieciešamus lēmumus, nepieciešamus grozījumus, kas ietilpst gan politiski, gan ekoloģiski svarīgos elementos. Viņi tos norādījums viņam telepātiski vai fiziski? Pārsvarā tas ir telepātiski. Bieži vien cilvēki mēdz būt neticīgi, bieži vien cilvēki mēdz būt skeptiski, vai bieži vien cilvēki mēdz būt, es nevarēšu neko izdarīt. Šis ir pirmais šķērslis, un bieži vien svarīgus elementa, piesaudēt cilvēkus, viņi tiek paņemti, viņiem tiek apliecināts, ka viss tas, ko tu pieredzēji, ir īsts, un tev šis uzdevums ir jāturpina darīt. Un ar to tie cilvēki nav bijuši daudz, tie cilvēki ir bijuši izvērtēti, izlūkoti, un ar tiem cilvēkiem ir bijusi, kā jūs saucat, fizisks kontakts. Un beigās tā sadarbība ir veiksmīga, nav cilvēki aizgājuši? Tas joprojām ir uzdevums, tā sadarbība ir, kā jūs saucat, veiksmīga, un tā sadarbība ir, kā jūs saucat, mērķa pildīta, ka tā tiek pildīta ar mērķi, pildot kādu mērķi. Cilvēku kolektīvā doma par citplanētiešu un par viņu it cilvēku. Kā naidīgumu un tā informācijas atzīšana. Lauks tiek patstāvīgi, mēs teiktu vārdu, piesārņots, iespaidots, jūs teiktu vārdu, safabricēts, kultivēts, varētu pateikt, bezmērķiski tiek uzturēta šī kultivācija, lai cilvēkos pašos uzturētu visu laiku tādu, es nesaprotu, kas īsti notiek, es neredzu īsti, kāpēc un kas un kā, lai saglabātu cilvēkos to miglainību viņos pašos iekšā. Ar to šo mēs klasificētu vienkārši kā tādu informatīvā lauka kultivēšanu. Un arī tas aizmiglo, kā jūs teiktu, pašsaprotamu skaidrību, kad arī jūsu, kā jūs sakiet, brāļu māsas, te pat vien līdzās ir, ka šī ziņa, pat kā tāda, tiek nedaudz aizmiglota tajā visā, lai paliek malgološajā purviņā. Jums tā kā planēta Zem vai kāds nosaukums ir? Mums ir plejādīju, kā jūs sakiet, zvaigznāja sistēma, kur ietilst alianses starp vairākām planētas sistēmām, kurā pašlaik patstāvīgi tiek iesaistīts trīs citas planetārās sistēmas pildot šo uzdevumu, bet mūsu kopistika aliansē ir vairākas un daudz vairākas planētas sistēmas, kuras nepiedalās pildot konkrētu uzdevumu, bet kuras piepildās pildot un dzīvojot, kā es teiktu, savu patstāvīgo dzīvi, tieši tāpat kā jūs dzīvojat tagad savu dzīvi mierpilnā, lai paliek vietā pie ugunskura. Jautājums vēl par to, tā kā, vai varētu tā kā sarunāt, vai kaut kāds tuvākais, kas ir, kas var atlidot kaut ko parādīties, vai nolidot garām, tā kā fiziski. Ja mēs kādi varētu prikolisti. Ceļotāji. Kam patīk kaut kas tāds eksotiskais. Palidot garām. Mēs teiktu tā. Šīs variants pastāv, tikai lai apliecinātu mūsu, kā jūs teiktu, eksistenci, bet ne tieši šeit, bet tieši jums pašos jūsos, sevī, to ir jāpalūdz nedaudz, lai, kā mēs teiktu, mēs jūsos redzētu, vai jūsos tiešām mīt šī, kā jūs sauciet, vajadzība, jo pagaidām mēs šo vietu, un šeit jūs kā jūs šeit sēžiet,
redzam tādus nedaudz sablīvējušos, un mēs šo saikni šādu redzam nedaudz bez iemesla fizisku. Fiziski bez iemesla. Kā vien vairāk iemeslu mēs redzam šai pašai komunikācijai, lai jūs vien izplestu nedaudz savu redzesloku, izplestu nedaudz savu, kā jūs atciet, nedaudz apziņu pretīm šim virzienam. Vai jums nešķiet, ka vajadzētu pašķaidīt to domformu, kura ar filmām par citu planētiešu iebrukumiem, kaut kādām agresijām, un kas ir tiek daudz kultūrā. Mēs klasificētu informāciju kā šo, kā tā joprojām ir informācijas kultivēšana, informācijas iespaidošana. Mēs klasificētu to, ka cilvēki paši uz zemes ir sava likteņa lēmēji, ir sava lēmuma rokās, un, kā jūs atzīt, tur savu rokās savu lēmumu par to, ko viņi vēlas un kā viņi vēlas. Mēs teiktu, ka šī informācijas kultivēšana nav īsti harmoniska, nav īsti pieņemama, nav īsti saskaņā ar to, kādam vajadzētu būt. Mēs sevi klasificētu kā, jūs teiktu, kosmiskos šīs alianses nedaudz kā policistus, kas izsako līdzi un skatās līdzi, kas un kā notiekās. Savukārt, lai paliktu tā, kā ir, mēs esam godīga, bet nedaudz, kā jūs teiktu, lai paliek, kā jūsu partneri to sauc, ar nolūku virzīta, lai paliek vārds aliance. Vai šeit starp mums ir kāds no brāļiem masām? Nē. Jā, tad nekas nesmēja. Un tas... Bet jāpriecājies, ka nav strikts mēja. Ir jāpalūst, masīs, ir jāpalūst. Lai masīs mēs tā kā gribējām vienkārši uzprasīt. Paldies mums, ka visu informāciju arī nodarīga. Gribējām, lai tā atlidojās visu un tā kā. Mēs teiktu, jums pastāv izredze. Jums pastāv iespēja, mēs šo iespēju nenoliedzam paši pret sevi, bet, lai tas paliek jūsu iekšējā, lai paliek sirdī lēmums, vai jūs to vēlaties, vai jūs to vēlaties. Un paliekiet ar šo sajūtu, lai tas paliek vārds šovakar, paliekiet ar to sajūtu. Gribas teikt vārdu līdzās, bet tas skan diezgan interesants vārds. Un ja šī, kā jūs sauciet, pieprasījums vai šī sajūta būs pietiekami, jūs sakiet, spēcīga, pēc tā mēs arī izvērtam to, vai šī, kā jūs sauciet, pieprasījums tiešām ir aktuāls, vai tas ir tikai, kā jūs sauciet, mirkļa iegriba? Bet tas paskaidro. Bet tas ir saprotams. Daudzi grib runāt par to, bet savā sirdī tas ir cits stāsts. Pavisam cits stāsts. Bet sanāk, ka man ļoti daudz cilvēku savā, tas, kas patiešām grib. Ir ļoti daudzi cilvēki no sirds vēlas, kas atciet mūsu aliansē iesaistīties, vai mēs teiktu būt patvērumā, vai mēs teiktu būt vienotākiem, lai šis vārds paliek arī vienotāki. Un kā vienotāki, tā ir viņa izvēle. Tas pats attiecās uz jebkuru citu kontaktu, uz jebkuru citu civilizāciju. Ja ir pieprasījums, ja ir vēlme, ja ir šī informatīvā, teiksim tā, informatīvais tīklis ir pietiekoši spīdīgs un liels. Tas arī dod, ko jūs teiktu, kosmiskā telpā zaļo gaismu, kosmiskā telpā, ko jūs teiktu, atļauju notikt beidzot pārmaiņām. Pārmaiņām tajā virzienā, kādā tad arī kolektīvā masa virzās. Mēs ar to vēlreiz atgriežoties pie šiem informatīviem laukiem, kas tiek kultivēti,
tas arī ir tas mērķis, kādēļ tie informatīvie lauki tiek kultivēti, lai atņemtu cilvēkam to skaidrību par to, kas ir viņš ir, un par to, kādā virzienā viņš virzās saglabāt visu laiku cilvēku kultivējošā jautājuma zīmē. Vai ir vēl kas? Šodien laikam pietiekās, lai mācīs viņu tādēļ. Paldies. Izmā vienīgā vieta, kas bija rokas sāka salt, tur bija tāds bišķiņ ātrāk vajag. Tur sākumā bija, ka tur tā sieviete grib nākt, bet es tā enerģija nāk, es nevaru pavilkt viņu, es nevaru pavilkt. Un tad kaut kā starpniecība izvietojās tāda, es nezinu, tā kā Enrico kaut kā tālāk, lai vieglāk ir. Bet tur bija baigi forši īstenībā, brāļi un māsas un tāpat tikās. Tāpat patikās. Tur, bet viņi tāda ir kaut kāda beigas salk to, ne, bet tāda beigas cito mērķi virzās, ka viņi tā kā meklē kādus, kas viņiem šito uzdevumu palīdz pildīt. Nu tā kā no iekšpus, no soka. Nu jā, tā kā tādi bez mazā mūs ir tas uzdevums. Nevis mēs no malas jums, bet jūs paši gribat, ne? Jā, ka viņi nepieliek savu pirkstu, un tur bija tā, ka ļoti daudz kaut kāda ir tādas pelēkas rases, brūnganas rases, ka viņi ļoti daudz spēlējās ar tiem informācijas laukiem, ka viņi ļoti daudz tā kā manipulē, lai kaut kādā veidā cilvēku enerģiju saglabātu. Tie saucami iluminārīgi. Teiksim, negaršīgāk, lai tie cilvēki paši paliek tikpat negaršīgi, cik viņi, un līdz ar to tā enerģija dominē vairāk šeit, un līdz ar to tā enerģijas viņiem vieglākas aplūst. Tāpēc jau taisu visādi šausmi. Brāļi un māsas un alians, ka pieminēt, es domāju, plēdījāji. Jā. Man rādīja tad zelta māti un zils tērps. Zelta māti un zils tērps. Kas? Nu cilvēks. Zeltaina māti un zils tāda žaketa. Tērps, es domāju tārps. Nē, tērps. Zeltains tārps, zelta māti, zils tārps. Man bija vīzija, ka viņi atbrauc ar autobusu. Nu, godu vārds, Meiten un Džeks dzīvos tērpos un atbrauc ar autobusu, kuram bija zvaigznīrs. Zvaigznīrs un lāzika. Jā, jau sen, ka viņš atteica par to zilo tērpu un tiem zeltainiem matiem es atcerējos. Jā, kaut kas bija. Tur bija tā, ja tu jūs gribētu, lai atlido, jums visiem ļoti jāgrib ir. Un tad tā gribēšana sāk spīdēt, tad viņa atlidos, viņa redzēs to, ka tam ir iemazlis. Tā esam meditāciju spīdēšana. Nē, tā gribēšanas aktualizācija. Jā. Es domāju, ja tu būtu prasījis nosaukumu, es būtu nākuši nosaukumu arī. Ko jūs pastāstāt? Kāda nosaukuma? Jā, izstāstiet, kas tur bija. Un smadzenes nestrādā, lai viņi stāsta. Nē, tā pamatdoma baigi forši, optimistiski. Jūs gribat, o, ļoti labi, bet jūs negribat tik ļoti, ka nekur nevar likties vajag. Nē, nu tur bija pat, viņi stāstīja pat tiem informatīviem kariem, tā kā tie... Bez mazai, viņi tiešā veidā tā kā nevar, es te atnāku, o, tu davai ārķiksē tavā vietā. Jā, tu nobalsēji par to, bet viņi tā kā caur telepātiju vai ko, vai viņi tu mēdz paņem pat uz kuģiem, parādīt, jā, mēs tev kontaktējāmies. Vairāk saistīt tieši politiski cilvēki, kas ir lēmumi iespaidā kaut kādā, un lai tā kā palīdzētu virzīt visu to uz tādu pozitīvāku, tā kā savādāk citi grib vairāk, ko es gribu naudu vai var vai ko. Viņi tā kā paņem to vairāk cenšās, lai virzās uz tādu pozitīvu, un tādā veidā tas notiek tā tāds informatīvais karš, tā teikt. Kurā valstī ir tāda tā kā ministre vai prezidente? Vai vienā, Kalmikijas prezidents. Sieviete ar īsiem tādiem matiem. Un kāpēc likās, ka Vācija? Vācija, jā. Merkel. Tā likās, ka tā tur ir iepīt iekšā. Viņa tak visu laiku ir bremzēšana. Jā, bet tur bija tā, ka viņa konkrēti pilda to, nu, kad viņa... Ja? Jā, es gan neesmu nekad viņu dzirdējis, klausies, ko viņa tur stāsta, bet tur tā uzreiz izlēca kadra ārā, ka prasīja. Jā, es man likās tā baigi cieti vienā virzienā iet. Zombiju frikti, tur jau daudz šāds. Nē, viņiem savs, cita jau, mums jau uz zemes te nav tā viens, mums jau te kaut kur kaut kas iespējā, tur kaut kur kaut kas iespējā. Nē,
sanāk, ka mēs domājam, ka mēs gribam viņus, bet īstenībā negribam, ja? Nē, tur ir. Nē. Fiška ir tāda, viņi atnāks, ja vajag, nevis ja mēs gribam. Jā, tur tas joks ir. Nē, tur jau, zin kā tā. Viņiem nevajag. Tā atšķirība jau ir tā turnīga, ka tu, piemēram, o, es gribu, un tas ir tāds, kā viņi teica, tā kā mirkļi, es, o, jā, es vienkārši gribu redzēt, tas tā kā no tāda egoismu, o, jā, es vienkārši gribu, o, nofuķi, reku, es ir varons, es redzēju citu planetēt. Bet viņiem, viņi vairāk skatās, vai tu patiešām gribi tā kā no sirds, tā kā redzēt, un ja pietiekam tā kā sanāk, ja tu pietiekam gribi, tad viņi tā kā Tā kā meklēja kādu, kas gribētu aliansi iesaistīties, un tad viņi tā kā ar viņu sāk sadarboties, bet tur bija tā, ka tā sadarbība ir kaut kāda konkrēta uzdevuma pildīšana. Viņiem no dar aliansas vārdā. Merkelē ir ļoti laba alga. Arī maksās. Jā, tu esi galaktiskā sekta. Jā, redzīgi, tā, ka šī tāda pa sekta, es eju uz cīnu. Bet tur bija tā, jā, ka viņi ir ierobežoti, ka tur ir kaut kādas alianas, ka tur ir kaut kādas civilizācijas, tur nu, rādītās planētas, un es nezinu, nu, stāstīt, kā viņas tur izstāst. Bet, ka viņi ir ierobežoti, tur ir vairākas, un tad, ka viņi pilda tos uzdevumus, tur ir priekš tā cilvēku vārdā, cilvēku gēnu vārdā, cilvēku šasīs vārdā. Savukārt tur viņi, tajā viņa sistēmā ir ļoti daudz planētas, kas, nu, nepilda tos uzdevumus, ka viņi tur vienkārši dzīvo, nu, es nezinu, nu, nu, vienkārši izbaud dzīvi, nu, darot kaut kādas lietas, tā kā mēs tā kaut ko darām arī. Bet viņi tā konkrēti to alianses vārdā ceļotajās tur un konkrēti pilda uzdevumus, nu, tur, kad prasīja Monvīts vai, zinu, kas tur prasīja, ka viņi tā kā arī bieži vien politiski svarīgas lēmumus tā kā mēģina iefiltrēt. Un tur nāca vēl viens puisis, kuru es biju redzējis YouTube'ā, ka viņš arī tur iekšā ir. Viņš kaut kāds tur pa plejādī stāsta. Man bail palīd. Nu, re, te nu bija gribēšana. Gribēšana aizlaist pirmās skaņas uzreiz. Jā, un ka viņa tas uzdevums ir saklabāt, noturēt tā cilvēka, nu varētu teikt cilvēka tiesības, lai tā tas paliek attiecībā pret citām rasēm. Pildīt to cilvēku uzdevumus attiecībā pret citām rasēm. Tie uzdevumi, ko viņi to cilvēku pildi, viņi tā kā labi vai slikti? Nē, nu, saprat, viņi pirmais ir pa dabu, pirmais ir pa cilvēku, otrais ir pa dabu. Un tad bija tie informatīvā lauka, kur tur prasīja informatīvā lauka, enerģiskā lauka kultivēšana, kaut kāda pats sāka noteikti. Nu, faktiski tas ir kaut kas līdzīgs, ko mēs mēdījos redzam, ka visu laiku tiek informācija kultivēta. Un kaut kas līdzīgs būtu, ja es stāstītu no savas izpratnes, kā es to sapratu, ka, piemēram, ja mēs visu laiku tiekām kultivēt kaut kādā šaubu ielajā par kaut kādu sliktu enerģiju, nu, teiksim, tu teiksim, enerģija, kas ir šķiet negatīvāka, piemēram. Un mums vislāk kultivē, tad tā negatīvākā puse vieglāk pie mums var atnākt, jo mēs jau esam tādā enerģijā. Un savukārt, tad tur bija tā enerģija, ko tur rādīt, ka tā bija tāda brūna gan pelēcīga, ka tā ir tāda diezgan duļķaina un citu rastu enerģiju pārstāv. Un līdz ko cilvēki būs vairāk tādā enerģijā, līdz ar to tās pasaules būs vien tuvāk un tuvāk. Un ka viņi tā kā viņu uzdevums ir pildīt to, nu viņi tā kā nācā vairāk skaidrības redzējums par to, ka viņi pastāv, ka tā cilvēka kosmosa arī pastāv, ka tā cilvēka rasa arī pastāv, un ka viņi tieši to vārdu grib aizstāvēt, tieši to cilvēcīgumu, grib tā kā riktīgi aizstāvēt to, nu nezinu, lai paliek vārds cilvēka tiesības. Tā kā brāļi un māsas nāk ļoti daudz. Nu un kā jums gāja? Mēnesieti. Mēnesieti.